Mēs esam vienlīdzīgi atcerēt. Es to rīkšu. Mūsu priekšnesums ir par to, ka cilvēks neko nav labāks par dzīvniekiem. Un cirks ir tā vieta, kur mēs savu prieka pēc pazemojam un izmantojam dzīvniekus. Gan dzīvnieki un cilvēki ir pelnījuši vienādu attieksmi, nevienam nav tiesības izmantot citu savam priekam. Tādēļ šodien mēs atvērsim būrus un izvērsim... Miers. Labs vakars visiem! Kā jau cirkā arī mums būs kaut kas maģisks un šeit mūsu īpašais triks. Nu, būs ceļojums laikā un telpā, kur vienkārši bariņš dzīvnieku sadumposies par saviem saimniekiem. Mēs nevēlamies vienlīdzību, mēs tiešām mēs vēlamies valdīt. Šodien mēs prezentējam divas mērketīšas, kur vienkārši pārtojot pasaulē fantastiskākajās dejotājās. Dzīvē mazinājies pārbaks, brīvdienās Berlīna un Starbaks. Zinu, ko es gribu un nešauju zvirbuļus. Un vēsā mierā var svinēt arī klus. Caur gadiem tas ir liels plus, kā ar smiekliem un mīļumu rada kādam brīnumu. Kad prot nolikt visu maliņā ar susuriņu aliņā, 10 balsts kaliņā ir labi, jā. Arī ģimenē pie kopīga galda un ar draugiem kopā būti bauda. Viesībās un zaļumos, virsotnēs un klājumos turies kopā, it kā būtu sazipots. Jo tu zini, kam ir paties vērtība un to, ka cilvēks sens nav pērtis. Ar laiku daudz lietas vairs nav jāmin un ir labi zināt, ka ne visi jāzina. Mazie intelģenti tīģerīši, lācīši, nu ejam kā Paulu. Ok, viņš tev piekāš un tagad uzreiz dzēt meklēt. Mēs nevaram to, nu, vismaz uz rītdienu pārcelt. Pārcelt, atlikot tur pauzes, paņem foršā, nē, es viņu reāli saprotu, viņš vienkārši... Viņš ir š**, pareizi, vienkārši no Labi, paklau. Viena pīpīte, divas minūtes. Un nekur tālu viņš tāpat nevarētu būt aizgājis, viņš uzņem sēž mājās. Birdina asars un pulē raķeti. Pīpē, jā, savais arī. Pagi. Māri, bet tu taču neturi. Tas liekas tikai beigas filmnieks, jā. Labi, zin kā, ejam uzkurīt, bet nu, mēs esam pa vienlīdzību, vai ne? Jā, forši, kad mēs jau nopietni lietas risinām, jūs tur kaut kādus ar viņām kaut kādus tur palaikt. Tas dzirdies tā teicēt piekto rītaņu. Ā, ķip atnāk divas kultas, paceļ pakaļ kā un surīši krim pakaļ, jā. Paklāties zaģiet, man liekas, ka tu esi riktīgā pālī. Un ir bišķiņ, man liekas, pienācis laiks tev savu pakaļ kāju, likt uz bremzes pedaļu. Tā, draugiņi! Un jau, es ar citu kustas pateik, kā es neceļu uz piet kustas. Kās? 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 Kās?
visas dzīves mūsu acīs sniegs vēl kūs, tas kūs. Mīles vilciens brauc brīnums sirēnās, mums sauc. Guļ tu, guļu es, guļ tevēs mūs. Ciešāk tev piekļauties, kas ir notik. Neņem galvā, viņš pēc nedēļas tāpat būs atpakaļ. Mums visu laiku tā ir. Jūs beigsiet ar to teātri nodarboties. No pirmās klases visiem ir skaidrs, ka Māra un Edgars, tur viss notiek. Nu nē, no šodienas vairs nekas nebūs kā grēk. Viss ir mainījis.
tu zināji? Nē, par labu, sorry, ka sanās tā skolā tik neērti. Nē, nu, patiesībā man jau tas pasākums tikās tīri labs. Nu, tu arī par tas tieši labi. Nu, jā, es varētu pie tev uziet augšā kādu tēņu iedzert, bet nu, īsti tev tik labi nepazīst. Nē, nu, tā. Nē, nu, pagaidu, man jau patiesībā senč ir augšā un... Bet man galvenais ir vienkārši, lai mēs varam piesādīt viņiem to rēķinu un tad aizmirstam visu, no? Rēķinu? Nu kā, nu aizsūtam viņiem to tavu filmu, bet tikai sākumu, zin kā, kur nekas vēl baigi tā kā nav redzams. Un tad pieprastam nu, viņiem 200 eiro, un nu, lai pacīnās, lai kaut kur aizņems to naudu. Nu, ja jau viņiem māra ir tik svarīga, viņi jau tad izglābs viņu. Citādāk, viņi ja nedabūs to naudu, viņi izmetīs no skolas. Nu paklauvēju, vienkārši nebūt pēc tam kaut parkta, man nopietni no šitā vajag tikai vienu lietu. Nu, kas tev tur interesē? Edgars, jā? Ja? Nu, labi, skaidrs, bet Edgars, tas ir baigi forši, bet nu, tu šito redzi? Es netaisos to vienkārši tā atstāt. Es to teicu, es nepublicēšu. Labi, labi, nomierinies. Vai parādi labāk to video vēlreiz? Kā vaiks? Vārdiem neaprakstam skaistums un vienīgais, ko man vajag to domam to vēl, domam gaismu vispārējais paliek gaiz mums jā, viss ir labi, jā, viss ir labi, jā tu neesi vien, mēs esam abi, jā viss ir labi, jā, viss ir labi, jā un viņai nevajag nevien, pietiek ar mani, jā ej, patiesībā viss ir ļoti vienkārši pārējie nesaprot to, jo esam soli priekšā tu turies ciešāk, tā vienmēr būsim viens otram blakus no rīta, labrīt, tad vakarā ar labu nakti Ja tev patika šis video, spied uz šīs mirgojošās pogas. Tagad. Tagad!